Labvakar, cienījamās skatītājas, godātie skatītāji. Šis ir raidījums Vai nauda aug kokos, kas ir veltīts ekonomikas tēmā. Mēs aplūkojam to, kas ir noticis aktuāli ekonomikā pagājušajā nedēļas laikā. Un kā katru nedēļu, arī šajā nedēļā mūsu Rīga TV 24 studijā ir divi īpaši eksperti, lai mums palīdzētu tik galā ar jaunumiem. Un pirmais no tiem Gunis Beļavskis, bankas Citadele valdes priekšsēdētājs. Labvakar. Labvakar. Un otrs, jau otro reizi mūsu studijā, Guntars Gokarevičs, uzņēmējs. Labvakar, Guntar. Labvakar. Mēs šodien pieskarsimies trim tēmām, un pirmā no tām ir tāda, nu nebūtu, ne, jāsaka, mēs otro reizi mūsu raidījumā par to runājam, proti Grieķija. Grieķijā atkal ir jauni pavērsieni, jauni notikumi, bet jāsaka vairāk nevis notikumi reāli, bet notikumi tādi, ka nekas nenotiek. Abas sarunu puses, Grieķija un Grieķijas starptautiskie aizdevēji, nekusti no vietas. Nevar ne par ko vienoties. Un tā situācija ir diezgan smaga. Šodien, piemēram, notiek Grieķijas parādzījuma izsola. 1 miljārdu eiro Grieķijai ir jāizņemās steidzīgi. Viss prognozes atzina, ka tā izsola būs izgāzusies. Piektdien tiksies Eirozonas finanšu ministri, un viss prognozes saka, ka viņi pateiks Grieķiju, mēs ar jums vairāk nerunāsim, kamēr jūs kaut ko neizdarat. Bet savukārt Grieķu premjeri saka, es ar tiem briesmīgajiem kapitālistiem vairāk nesarunāšos, viņi galā nesaprot Grieķu tautu. Man ir viena ilustrācija, sagatavots grafiks, kāda tā situācija ar Grieķijas parādu problēmu šogad, lai saprast, kāpēc tik asi, un es jums parādīšu šo grafiku. Šis ir apkopojums no Valūtas fonda un Bloomberg ziņaģentūras dotās informācijas, kā katru mēnesi šogad, cik tad būs Grieķijai jāpārfinansē savus parāds. Tas, ko viņiem ir aizņēmušies, viņiem parāds ir jāatdod. Vai nu viņiem ir jāizņemās vietā nauda, vai viņiem ir kaut kur jāatrod savā budžetā, lai šo naudu atdotu. Un mēs esam jūnija mēnesi, un jūnija mēnesi ir lielākais stabs, un šajā mēnesī ir gandrīz 7 miljārdi eiro jāatdod naudu. Un ja mēs skatāmies katru mēnesi, katru tuvākie mēneši, šīs summas ir 6, 4, 3 miljārdi. Katru mēnesi ievērojam naudas summas, kas viņiem ir jāatdod. Grieķijas budžetā naudas nav, atdot viņi nevar. Dargi eksperti, kā jums šķiet, vai te būs kāds risinājums? Kas būs tālāk? Ko mums gaidīt no Grieķijas krīzes? Kunti, varbūt tu sāksi. Bet tas grafiks man atgādina, jā, tādu bankas kredītmaksājumu grafiku arī, ja, ka dažreiz tur saskrienties tabiņi lielāki, dažreiz mazāki, un pēc analoģijas ar biznesu, tas man liekas visiem ir pilnīgi skaidrs, ka ja ir vēlme, ja otrā pusē ir vēlme, tad vienmēr var ar banku vienoties, jā, un tad var sēdēt, runāt un vienoties. Man šķiet, neviens nezina no mums, vai tā vēlme tur ir. Ja tur ir politisks lēmums apakšā, un ja šie politiķi ir nolēmuši iet uz visu banku, tad tas būs grūti, bet ja tā vēlme vēl kaut kur ir saglabājusies Grieķijas aprindās, tad gan jau, ka pēdējā brīdī vienosies, ja, jo tev taisnība, jo, ka tā Grieķijas, nu, ja tā Grieķijas parādu krīze būtu filma, kinoteātrī, tas skatītājs sen jau būtu aizgājuši prom. Un tas arī parāda to, kā tagad viss notiek, ka tie skatītāji pamazām saka, ka nu, es gribu iet prom, es vairs negribu skatīties to filmu. Ja. Vairāk kā 6 gadi skatāmies uz šo notikumu. Un tagad arī visi tie pat paši sīkstākie Eiropas komisijas, Eiropas Savienības pārrunu dalībnieki, viņi jau arī sāka nu, teikt, ka es vairs negribu. Un tiešām palikuši ir pāris nedēļas, un šeit minēt droši vien būtu neprofesionāli, kā viss tur beigsies. Es domāju, ka tehniski risinājumi ir vēl daudz, un dienu arī vēl ir daudz. Grieķija nesvinēs līgo svētkus, tā kā viņiem vēl ir nākamnedēļa, tur vairākas dienas, kur to strādāt. Vēl viena lieta šodien notika arī, ka Grieķijas centrālā banka iznāca ļoti nopietnu brīdinājumu un publiskoja to, ka nu, neveicot šo vienošanos, tad notiks ļoti drūmas lietas. Ja? Un tas ir tāds signāls, ka varbūt iekšpolitiski Grieķijā tomēr tas spiediens uz valdību palielinās. Ja? Jo, ja centrālā banka pasaka, draugi, ja jūs tagad nevienojaties, tad rekur mums tur pirmais defaults, otrais tur izkāp no Eirozonas un trešais no Eiropas Savienības iziet ārā, tad tas ir spiediens uz valdību. Ja? Un es domāju, valdībai reitingi arī tur strauji krīt sabiedrībā. Ja tur nav vēlme politiski iet uz visu banku, tad līdz mēneša beigām vēl daudz ko var izdarīt. Guntar, kā tev šķiet? Es domāju, ka vienosies, bet, protams, pašreizējā situācija īstenībā visi Grieķi ir ķīlnieki savas valdības pirmsvēlēšanas solījumiem.
tā bija apzināta grieķu pašu izvēle. Viņi acīmredzot ticēja tam, ko šie politiķi teica. Un šie politiķi ir atšķirībā varbūt no daudziem Latvijas politiķiem diezgan spēcīgi, tādā ziņā, ka viņi pie šī sava solījuma arī turās. Ja? Un viņi padara pa sliktu visu Eiropu, izņemot, kā saka, pašu sevi, jo viņi it kā aizstāv Grieķijas tautu, kas, protams, kas nav gluži tāda. Ja? Es domāju, ka situācija ir diezgan drūma. Es īstenībā ļoti ceru, ka Eiropas Savienība nepiekāpsies. Jo, ja piekāpsies šoreiz Grieķijai, tad jautājums, kāpēc Latvija ir maksājusi savus parādus, teiksim, jā, kāpēc Lietuva ir savilkusi jostas un vēl daudz citu. Bet, protams, es domāju, ka Eiropas Savienībai jāizvērtē viena cita lieta. Kādā stāvoklī šodien ir Spānija, Kipra, Itālija un tam līdzīgi. Jā. Jo, ja šīs valstis arī ir diezgan smagā stāvoklī, tad ar Grieķiju droši vien būs jāpauklējās, tāpēc, ka Grieķijas iziešana no eirozonas varētu būt kā pirmais solis, teiksim. Jā. Bet es domāju, ka gan jau vienā brīdī ar ziņu, ka Eiropa ir sliktā, Grieķi piekāpsies un kompromiss kaut kāds tiks atrasts. Nu, tad principā jūsu prognoze izklausās pēc kaut kā tāda, ka Grieķija ar komisiju šobrīd spēlē spēlīti, kurš pamirkšķinās acis pirmais. Jā. Zinu, divas mašīnas brauc pretī pa vienu joslu, teiksim, jā? Nu, kur pirmā nobīs. Tikai viena ir drusku lielāka Eiropas Savienības mašīna, ir nedaudz lielāka, tāds Urāls. Es domāju, ka Urāls. Grieķijas politiķi sāk zaudēt šo spēli. To pēdējā nedēļā to var redzēt ļoti izteikti, ka nu, arī pēc skatiena acu, kad viņi nāk ārā no tām sarunām, jo viņiem jau nu, tādā pavisam vienkāršotā pieeja, viņiem nekas cits izņemot saukli, mēs uzvarēsim, arī nekad nav bijis. Arī uz vēlēšanām viņi gāja ar to, ka mēs uzvarēsim. Ar dzelžiem pārliecību, bet tā struktūra tur apakšā nav. Un es tomēr domāju, ka ja nu notiktu tā, ka Grieķijā notiek kaut kas ļoti slikts, tad tas tieši palīdzētu Spānijai, Portugālei un citām valstīm, kur arī šie labējie radikāļi vēlas nākt pie varas un tagad visu sakārtot. Un tiem, protams, vēlēšanās uzreiz būtu viss skaidrs, jā, ka jūs gribat nonākt tādā pašā drausmīgā situācijā, nu tad rekur jums ir izvēle. Tā kā tas varbūt arī Eiropas politiķiem ir tāda tā kā daļēji negatīva motivācija, bet nu, ja kas tad vismaz tur viss būs skaidrs. Vēl viena lieta, kas ir ļoti būtiski īstenībā, es domāju, ir svarīgi, ka nu, Grieķi ir šodien naudas lūdzēji. Ja? Un ļoti pārsteidoša situācija, ka viņi atļaujās uz Eiropas Savienību, teiksim, Centrālo banku valūtas fondu, kā saka, no tāda ignorants izturēties. Ja? Jo, ja tev naudas pietiek, tu, protams, vari būt karals, teiksim. Ja? Ja tev naudas nav un tev vēl jāatmaksā katru mēnesi tur no 5 līdz 7 miljardi, ja? Tad es viņu vietā, protams, neuzvestu to stājumu, bet nu, diena ir valsts savādāks nedaudz. Īsti varbūt vēl pie jautājums pie šīs tēmas, bet vai mēs varam, ko mēs varam gaidīt attiecībā no Latvijas uz šīs visas situācijas tādā īstermiņā? Nu, pieņemsim, sāsnāk tā situācija un Cipras izdomā nepiekāpties Grieķijas premjerministrs un nu, principā paziņo, ka viņi ir bankrotējuši, jo viņi nevar atmaksāt parādu. Vai tam būs kāda ietekme uz Latviju? Tieši ietekme, netieši ietekme tuvākā laikā? Tieši protams. Nebūs. Nu, tā vismaz izskatās. Ja nesāksies kaut kāds tur domino efekts, un tad nu, tas paraus atkal. Bet it kā es domāju, ka Latvijai vajadzētu izmantot šo visu situāciju, jau nestoties uz to, kāds tur būs risinājums, lai parādot Eiropas komisijai, par to, cik mēs esam priekšzīmīgi aizņēmēji un restruktūrizātori, un kā mēs mākam tās lietas darīt, nu dodiet mums kaut ko vairāk. Dodiet mums iespēju sakārtot savu reģionu tagad, lai mums vairs nekad nav jānonāk tādā situācijā kā Grieķija un dabūt kaut kādas lielākas labumus Eiropas komisijai. Tā ir tāda laba iespēja, bet tieši ietekmi mēs neredzam, jo nu, tie Grieķijas, es domāju, aizdevēji tie visi jau sen zināmi, ja, tās ir kaut kādas Vācijas bankas, tur ir kaut kāda lielā institucionāli aizdevēji Igauni vēl paspēja. Jā. Minimāla apjoma. Principā tā ir Eiropas komisija, kas ir aizdevusi naudu galvenokārt. Es domāju, ka problēma Latvijai varētu sākties tajā brīdī, ja vecā Eiropa konstatē, ka tāda īsta eirozona ir tikai vecā Eiropa. Jā. Es domāju, tas kaut kādā veidā attiektos uz Latviju, bet nākotnē, pārskatāmā nākotnē, es neredzu nekādas riskas no šīs Grieķijas krīzes. Un drīzāk tiešām es domāju, ka mēs varētu iegūt no tā.
Nu, rezumējot ekspertu teikto, mēs varam noskatīties kā tādi skatītāji grieķu traģēdiju, kas notiek mūsu visu televizoru ekrānos, grieķiem diskutējot ar aizdevēju pārstāvjiem. Bet pāriesim pie mūsu otrā šī vakara tēmas. Otrā tēma ir Latvijas tēma. Nu, pat tika publicēta dati pagājušajā nedēļā par to, kā ir veicies Latvijas rūpniecībā. Un jāsaka, labi veicies Latvijas rūpniecībā. Pieaugums, protams, gads pret gadu ir 2%, bet mēs bijām pieredzējuši tos laikus, ka rūpniecība krīt. Lielākais Liepājas metalurgs, protams, iemesls auga 2% un eksports pat par 10% pieaudzis. Interesanti ir arī statistika, ka nozara griezumā eksports aug kokrūpniecībā, eksports aug piemēram, zāļu ražošanā, protams, ļoti ievērojama. Tā ir nozara, kur ir visstraujākā izaugsme, gan eksportā, gan kopējā apjomā. Nu, toties sarūk pārtikas ražošana, sarūk dzērienu ražošana, kas ir arī vēsturiskais lielām nozarēm. Un nav nekādas attīstības metāla apsvērtējuma. To jau mēs arī varam novērot pēc ziņām saistībā ar Liepājas metalurgu. Kā jums šķiet, kāda ir secinājuma no šī, sāksim varbūt ar Guntaru, cilvēks, kas arī ar rūpniecību saistīts vismaz daļēji. Vai mēs varam domāt, ka rūpniecība ir nostājusies uz savām kājām, pārvarējis krīzi un dodās uz priekšu, un nu tik redzēsim izaugsmu no turienes? Nē, es būtu tāds mērenāks savās prognozēs. Zini, es tagad skatos, kaut kādu tur redzēju dienas kārtību, kas notiek Jūrmalā pa pasākumiem šovas ar kādu koncertu, kad nenotiek jaunais filmas. Un jāsaka, ka tas menu jādzīst tāds daudz kvalitatīvāks nekā pirms tam. Un manuprāt, kad arī mums rūpniecībā ir tā šīs attiecības ar Krieviju, faktiski šī Krievijas tirgus aizvēršanās, arī priekš pārtikas ražošanas, protams, ļoti būtiski, viņa liek mums domāt savādāk, liek pārorientēties, un es domāju, jebkura krīze principā, ja nenobīstās, viņa pamaina nedaudz ekonomikas struktūru un arī cilvēku domāšanu. Es domāju, ka arī tā Latvijas dziļā, tā senā mūsu krīze vai tik nesenā, viņa arī daudz ko mums devus ir un daudz mūsu domāšanu pamainījis. Un man liekas, ka tas ir labi, ka tas ir noticies, un ja mēs spēsim pārorientēties, ja, tad neapšaubām mūs sagaida labāk laiki. Jo tāda valsts arī kā Grieķija nav tā, kas ietekmēs mūsu eksporta spēju un ražošanu, teiksim, tas nav mūsu tirgus. Ja. Tāpēc es domāju, ka principā neaplaudēsim šeit un sajūsmas, kā lai saka, neklieksim, ka nu, viss ir tik labi, bet šī tendence ir pozitīva. Es domāju, tas ir šo attiecību, kā saka, ģeopolitiskās situācijas arī dēļ, teiksim, mēs esam pārorientējušies. Un es domāju, ka izskatās cerīgi īstenībā. Tas ir jebkurš trends, nu, jebkurš virzība pozitīvā, teiksim, viņa neapšaubāmi ir vairāk iedvesmojoša, teiksim. Tāpēc, nu, gribētos, ka tā rūpniecība tiešām spēj strādāt pat pa sevīm, spēj pelnīt un spēj eksportēt. Kunti? Jā, ir tāda sajūta, ka tas nelielais krituma efekts no tām pagājušā gada notikumiem ar Ukrainu un visu to Krievijas devalvāciju, viņš tā pamazām noslēdzas. Tas jau ir sen zināms fakts Latvijā, ka Latvijas ekonomika ir tieši tik maz un spītīga, ka no visiem triecieniem un zilumiem atkopjas ātrāk un pēc tam kļūst nedaudz stiprāk. Mēs, domāju, visi turēsim īšķus, lai šis pirmais rādītājs ir noturīgs, lai tas iet arī tālāk uz priekšu. Mums ir milzīgas priekšrocības. Mums jāsaprot, ka mūsu ekonomika ir tieši tik liela, kuru uzkurināt un iegriezt ir iespējams pat recesijā. Ja? Nu, tad, kad recesija ir Eiropā, pat tad ir iespējams, kā mēs to jau, esam rādījuši 10. 11. Gadā. Tā ir priekšrocība. To nevar Vācija. Ja, ja ir recesija, tad viņiem tur ir grūti. Ja? Bet Latvija to var. Sekmīgi atbalstot eksportētājus, veidojot valsts atbalsta programmas, izmantojot pareizi Eiropas struktūra fondus, mēs varam arī recesijā savu ekonomiku iegriezt. Tā kā es domāju, mums jābūt vienmēr optimismu pilniem, ka mēs esam tik maziņi, ka mēs savu vietu lielajā pasaules tirgu vienmēr varam atrast. Vajag tikai meklēt un visu laiku strādāt. Un to, ko mēs redzam no mūsu uzņēmējiem, kas ir mūsu klienti un mūsu sadarbības partneri, viņi ar katru nākamo krīzi, ar katru nākamo šo notikumu ģeopolitisko iemācās arvien labāk. Jo mēs tagad redzam, kas tagad notiek. Mums pēkšņi parādījies dienas kārtībā jauns tēmats – Ķīna. Ja? Nu, kas nebija vairākas gadus, neviens par to nerunāja. Un pēkšņi visi runā par to, ka tūlīt mēs eksportēsim pat šprotis uz Ķīnu. Ja? Tā kā
Tas ir labi. Tas nozīmē, ka uzņēmēji no šiem triecieniem pieceļās un sāk domāt, nu pagaidi, tas nav labi, ja Krievija laiku pa laikam tur aizvarās, ja ko lai dara, ja. Nu tad Ķīna, ja, nu ambīcijas jau arī lielas, nevis kaut kā tur Argentīna vai Čīle, bet Ķīna, ja, lielāko. Tā kā es esmu optimismu pilns. Es domāju, ļoti būtiski. Ir mums tagad faktiski vēl nav Eiropas struktūra fonda atvērušies šim jaunajam ciklam, ja. Bet, manuprāt, tas ir tas, ko Gunis pieminēja, ļoti svarīgi, lai šī nauda tiktu investēta pareizi, lai viņa tiktu nevis apgūta, bet tiktu investēta. Arī liela loma, protams, ir banku spējēju uzticēties uzņēmējiem, teiksim, uzņēmējiem savukārt piegādāt pietiekami labus tos projektus. Bet es domāju, ka pareizi struktūra fondu novirzīšana, sadarbība ar bankām, tā ļaus mums nostāties uz kājām un tiešām uzkrāt spēkus. Es domāju, jā, tiešām ir optimistiskāks skats. Ir dažas labas zīmes, eksperts saka, rezumējot šo jautājumu, jāsaka, rūpniecība auga un par to droši vien jāpriecājas, kaut tas izaugsme vēl pagaidām nekāda ļoti liela nav, bet kopumā Eiropā un pasaulē tā ekonomika mēs tik spilgti neaug. Jāpriecājas, ka mūsu rūpnieki māk augt un iekarot eksporta tirgus. Tas liecina, ka mēs esam konkurētspējīgi, ražojam konkurētspējīgas preces Latvijā. Bet pāriesim pie mūsu šī vakara trešās tēmas. Trešā tēma arī ir nacionāla, pat lokāla, varētu pat teikt, bet ar zinām tādu nacionālu skanējumu, protams. Rīgas doma ir paziņojusi, ka tā paaugstinās nodokļus. Pašvaldībai nav daudz tiesību noteikt nodokļu likmes, bet ir viena nodoklis, kur ir diezgan liels tiesības, nekas no īpašuma nodoklis. Un Rīgas doma ir pieņēmusi lēmumu ar nākamo gadu, patiesībā diezgan straujā tempā celt nekustamo īpašumu nodokli, ir palielināta likme par zemi, ievērojam par 50% faktiski visiem Rīgā dzīvojošiem, arī par mājokļiem, par dzīvojamām telpām pieaugs nodokļi, īpaši tām telpām, kuras neviens neapdzīvo principā lielākajai daļai, droši vien nāksies saskarties ar nodokļu pieaugumu, no nekustamo īpašumu nodokļu. Vai tas ir pareizi? Vai tas ir pareizs solis? Mēs esam daudz runājuši Latvijā, ka vajag pārvirzīt no ienākumiem, no darba algas uz nekustamo. Vai tas ir pareizais mirklis to darīt? Gunti? Man liekas, tā diskusija sākumā jāievirz tādā konceptuālā gultnē, ja, kas ir nodokļi ja, un kāpēc tas ir slikti pārsvarā. Tā dominējošais viedoklis, nu vismaz vienkāršajiem skatītājiem varbūt ir, ka nodokļi tas ir nu, grūti, slikti, dārgi, ja, tā tad vairāk jāmaksā, ja, bet ja tā pastās pēc būtības jau nodoklis, tad, kad viņš tiek pareizi izmantots, tā ir ļoti laba lieta un mums ir, nav tālu jāmeklē Skandināvijas valstis, kur lielākā daļa naudas gandrīz tiek nomaksāta nodokļos un tie cilvēki to dara ar prieku un lepnumu, jo viņi zina, kā tas nodoklis atnāk apakaļ. No tāda aspekta, protams, secinājums ir ļoti vienkārši. Ja mēs zinām, ka Rīgas doma šos nodokļus novirzīs pareizām labām lietām un uzlabos mūsu infrastruktūru, drošību, satiksmi un visas pārējās lietas, tad tam vajadzētu būt kaut kam ļoti labam. Un tas, ka šis nodoklis ir izvēlēts nekustamā īpašuma nodoklis, kas netieši drusciņi skar to vidusslānu un varbūt tos iedzīvotājs, kam ir kaut kādi aktīvi ja, un kam ir kaut kādi īpašumi, un tas arī ir droši vien pareizi, ja, ka tas neskar mazturīgos un tamlīdzīgi. Tā kā man nav šī informācija, kā tas tiks izmantots. Man šķiet, ka Rīga ir šobrīd nostājusies uz tādu ceļu, ka mēs būvējam kaut kādu skaistu, gaišu nākotnes pilsētu, kad ļoti daudzas lietas it kā ir uzsāktas un notiek, bet sākumā vienmēr ir tas punkts, ka tā nauda tiek bērta iekšā, bet neviens vēl to lielo labumu neredz, ja? Un tāpēc cilvēkos varbūt vairāk ir tāds neapmierinātība, kāpēc tur tās velosipēdu joslas tik daudz un kāpēc mašīnas vairs nevar pabraukt. Bet es domāju, laiks rādīs, ja tos nodokļus liks pareizajās lietās un rīdzinieki ap sevi sajūtīs šo savas pilsētas kvalitātes uzlabojumu, viņi ātri aizmirsīs par to pieaugumu. Par to cāļus skaitīs rudenijā. Gunter, kā tev šķiet? Es tur nav daudz ko filozofēt, es pilnīgi Guntim piekrīt. Jautājums tikai, lai šos nodokļus tiešām šos papildus ienākumus, kas, ja es nemaldos, kaut kādu papildu 20 miljonu gadā, lai tie tiktu novirzīti izaugsmē un attīstībai, nevis notērēti kādās subsīdijās vai citos kādās bezjēdzīgos izdevumos. Un pašreiz mēs arī tur diezgan daudz radio varam dzirdēt mēru reklāmu par to, kāda Rīga būs tur līdz 30. Gadam, teiksim, tur mums draudzīga, droša un Krišāna Barona iela būs pirmā, kas tiks pamainīt koncepciju. Un es domāju, ka tas ir pozitīvi. Par nodokļiem, jā, nu, protams, ka mēs nevienam jau negribās tos vairāk nodokļus maksāt, bet galvaspilsēta ir galvaspilsēta.
mūsu nodokļu likmes nebūtu nav tādas, kādas ir Eiropas galvaspilsētas. Protams, mums arī ieņēmumi nav, bet dzīvot centrā tā ir zināma privilēģija un par to ir jāmaksā. Ja. Tā kā es galvenais tiešām, tā kā Guntis teica, galvenais, kur šie nodokļi tiks novirzīts. Principā tas, ka viņi tur pa 50% tiek pacelti, jā, bet tā likme jau nebija tik augsta, lai tas naudas izteiksmē būtu tik izšķiroši. Bet, nu, mums nevienam nepatīk, bet tas, protams, kā lai saka, ir tāds diskutabls jautājums. Bet es domāju, tas ir obligāti jāinvestē. Es uzdevām jautājumu arī mūsu skatītājiem, ko viņi domā par Rīgas domas lēmumu ieviest paaugstināt nekustamo nodokli, un viņi mums arī atbildēja. Pastīsimies video, kur ir redzams šīs atbildes. Nu, manas domas ir tādas, ka nekādā gadījumā nevajadzētu paaugstināt nodokli. Nu, cik tad var? Mēs jau tā esam zem krīzes līmeņa un vispār jau uzskata, ka 360 eiro ir minimālais, tad par ko var vispār to darīt? Tad var vienreiz aiziet divreiz uz veikalu? Nē, nekādā gadījumā. Nu, esiet taču cilvēki. Nu, iedomājieties par mums arī, ne tikai par sevi. Nu, neuzskatiet tikai sevi, neskatieties tikai no saviem viedokļiem. Es domāju, ka tas ir normāli, nezinu pat cik procentiem, bet ka nodokli uz īpašumu jāpaceļ, es domāju, ka pieņemami. Tas ir vajadzīgs. No, es nezinu, es kā neesmu informēts par vispār šo lietu, ko man tikko pastāstīja, un pirmā dzirdēšana vispār. Viedokļi ir gan par, gan pret. Ir cilvēki, kas domā, ka nodokļi ir briesmīgi augsti jau tagad un ir grūti viņus samaksāt. Ir cilvēki, saka, ka īpašumam ir jāliek nodokļu virsū. Tur šeit viedokļi dalās. Skaidrs, jūs pieminējāt abi divi jautājumi, kad ļoti svarīgi ir, kam tā nav tiks iztērēta. Ja mēs skatāmies līdzinējo Rīgas zonas budžetu, tad mēs varam prognozēt, ka viena nozīmīga daļa tiks novirzīta pašvaldības transporta uzņēmumam, kas ir lielākais atsevišķas izdevuma postenis. Tad otrais postenis ir skolas, nu, tas ir arī galvenais lieta. Kam jūs teiktu šos 20 miljonus Rīgā jūsuprāt vajadzētu investēt? Kur vajadzētu investēt 20 miljonus, kas tagad tiks papildus ieplānoti? Kutar, sāksim ar tevi. Nu, es domāju, ka doma neapšaubām nav muļa. Ja, un viņi arī, kā saka, Ušako kungs jau arī, viņš jūt sabiedrību. Tu grozies kā grib, viņš sabiedrību jūt. Un es domāju, ka Man ļoti patīk, kas notiek Rīgā pēdējos 5-7 gados. Ir sakoptas vairākas vietas, teiksim, kaut vai tur ir pludmales pie pilsētas izveidotas. Un ir kā sīkumi, ja, bet viņi priekš iedzīvotājiem. Tāpēc es ļoti ceru, ka šī nauda netiks novirzīta ar subsīdijām Rīgas satiksmei vai skolotāju algām, teiksim, vai kaut kam tam līdzīgam, bet tiešām būs redzami. Jo tikai tādā veidā var pārdot nodokļu palielināšanu. Ja? Ja tas aizies vienkārši tukšā maisā, ja, caurumā kādā, tur nekas nebūs. Tāpēc es domāju, ka neapšaubāmi es ļoti ceru, ka rīdznieki redzēs to, kur šī nauda ir aizgājusi. Gunti? Nu jā, mēs redzam tos lielos projektus, un tiem lieliem projektiem jau parasti, kā jau es teicu, vajag kaut kādu laiku, lai sajustu to labumu. Bet es, kā cilvēks ar marketinga pieredzes, es piedāvātu varbūt Rīgas domas amatpersonām izdarīt tādus, varbūt nepārāk dārgus, tas nemaksās ne 20, pat ne 1 miljonu soļus, lai rīdziniekiem rastos kaut kāds tāds, nu, katru dienu tāda sajūta, ka tā viņa pilsēta ir īpaša. Ja? Un, Viena lieta, ko es ieteiktu sasēsties visiem automašīnā un iebraukt Rīgā no visām pusēm, no kurām Rīgā var iebraukt, un pastīties, kā izskatās pilsētas vārti, jo no seniem gadu simtiem pilsētas vārti ir bijusi, nu, tā pilsētas vizītkarte, un Rīgas ģerboni ir arī pilsētas vārti, ja, bet, nu, piemēram, iebraucot Rīgā no Jelgavas puses, mēs redzam pusubrugušu robotrūpnīcu ar izsistiem stikliem, ja, un grafiti un aprūsējušas fermas pāri ceļam, ja, kas simbolizē bijušos padomju laikus. Ja, un, man liekas, ar tādām mazām lētām kustībām, tam rīdziniekam var to jau iebraucot pilsētā, var tā sajūta rasties, ka tā pilsēta ir sāk mainīties. Ja, un tā būtu tāda pirmā doma, kas man iešāvās prātā. Nu, jūs abi divi rosināt kaut ko uzbūvēt, es tā saprotu. Ar pa 20 miljoniem var diezgan daudz ko uzbūvēt. Jā, nu, tas investēt var dažādās lietās, droši vien arī kaut kādās tehnoloģijās un iespējās. Pavisam īsts jautājums, vai jums šķiet, ka šo nodokli iekasēs? Mums vienmēr ir tā liekas paaugstina likumi, iekasēs.
Vai būs kaut kādas grūtības? Šo iekasēs. Nav pārāk grūti iekasējums nodokli. Nekustamību nodoklis. Nu, vienmēr jau ir kavētāji maksājumi. Jā, bet... Rīgā iekasēs, bet svarīgi ir paskatīties. Tomēr mēs arī redzējām skatītāju viedokli, ka nestoties uz to, ka tomēr tas vidējais turīgums ir pietiekoši augsts, jā, tad tomēr parūpēties par to, ka ir kaut kādi nu, masturīgais slānis un kaut kādi cilvēkam tas varētu būt liela nauda. Paldies ekspertiem par dalību šodienas vakara raidījumā. Mums, laikās, bija ļoti laba saruna. Paldies jums un paldies skatītājiem. Tiksimies nākamnedēļ.